Vīrs un sieviete ir aizgājuši uz koncertu. Vismaz klasiskās mūzikas. Es pieļauju domu. Jo, purvē. Arī? Tu zeķis no manī? Jā, jā. Kas ir? Tu zeķis nomainījis? Tu nemānījis? Tu nomainījis zeķis? No, ja Bogu nomainīja, nu, liecies mierā tā. Skaties. Ne, atzīsties, pasaka godīgi. Tu zeķis nomainīja? Ko? Nomainīja un līdzi paņēma, zināja, ka neticēs vecās.